sākam! Šodien raidījumā redzēsiet 18. novembris Cilvēks ar kameru Aerodium Viterspēks Sveiki! Sveiki! Šodien mums ir atrakstījis Dzintars no Vandzenes pagasta. Viņš vēlas nodot sveicienu savai draudzenei Astrai. Viņš ir sarakstījis pats savu dzejoli, un mēs to nolasīsim tagad. Mana sirds pēc tevis ilgojās. Mana sirds pēc tevis kvēlo. Tu esi manā sirdī. Tu esi uz mana. Skaisti. Ļoti skaisti. Apsveicam. Apsveicam. No visas sirds. Visas sirds. Bet sveiciens, ko visi latvieši vēlas nodot, ir mūsu Latvijai. 95 gada jubilejā. Apsveicam. No visas sirds apsveicam. Apsveicam. Dienā, kad Latvija svin savu jubileju, ikvienam no mums ir iespēja pateikt ko labu un patiesu, izteikt cerību vai uzmundrinājumu. Nu tā, no sirds. Un ko tu novēlētu Latvijā dzimšanas dienā? Vēl vairāk dzimšanas dienu, vēl jaukāk dzimšanas dienas. Mīlestību un prieku. To pašu ko visiem. Tas ir, lai mēs visi būtu laimīgi, lai mēs būtu spēcīgi, lai mēs būtu visi kopā vienmēr, un jo vairāk mēs būsim kādas tādas stipras ģimenes, jo būs tikai labāk. Es no Latvijai turpināt augt, mēs nost skepticismu un tiesāšanu, uzņemt visu jauno un dzīvot laimīgi. Lai viss turpinās tāpat, kā ir iesācies. Laimīgus iedzīvotājus. Un ko tu novēlētu? Lai Latvijai neviens neuzbruktu. Būt čaklākiem, es teiktu. Būt saticīgākiem. Mīlēt viens otram, iemīlēt sevi. Un tad iemīlēt savu tautu. Un tad jau būs labi. Daudz laimīgu, priecīgu seju Latvijai un patriotismu pilnus cilvēkus. Daudz laimes Latvijā! Es novēlētu Latvijai dzimšanas dienā, lai Latvija kļūtu lielāka, zaļāka, skaistāka un mīlestība pilna. Es Latvijai dzimšanas dienā novēlu daudz laimes un mēs iespējas vairāk cilvēku. Es novēlu Latvijai, lai beidzot normālus ceļus uztaisīt. Tad mēs visi namies pa kaut kādiem grāviem. Lai Latvijai ir līdz 100 un vēl vairāk ar ekonomiskiem pacēlumiem. Daudz laimes, Latvija! Lai Latvija turās! Mēs par Latviju! Es novēlu spēcīgu, vienotu un atbildīgu tautu, jo tieši tas ir mūsu valsts kodols. Arī Kivī TV novēlu gan Latvijai, gan visiem Latvijas iedzīvotājiem prieku, laimi, saticību. Esiet priecīgi, smaidiet, un tad viss būs labi, vai ne, Kristīne? Tieši tā, esiet sulīgi kā Kivī, un lai Latvija izplaukst un uzplaukst un turpina ziedēt. Dievs svētī Latviju! Viņš ir cilvēks. Viņam ir kamera. Viņš ir cilvēks ar kameru. Hei! Kā jau minēju, šodien runāšu par sievietēm. Kāds ir jūs pamatdarbs?
Tā, sākās. Es nestrādāju nekur. Es nezinu. Nopietni, es nestrādāju. Es tagad meklēju darbu. Es izmantoju citur. Es, kad iestājos kultūras akadēmijā, tad es izveidoju mājaslapu ar nosaukumu Cilvēks ar kameru, kur es piedāvu savus video operātoru pakalpojumus. Tātad tas jau nāk no turienes. Man ļoti daudz jautājumu tur ienāk, un visādi stulbi jautājumi. Un īstenībā, lasot šos jautājumus, tu saproti, kāpēc Latvijā ir krīze. Jo, ja cilvēkam ir laiks vienkārši piesaisties un 190 reizes uzrakstītais stulbs vai kaut kāds tamlīdzīgs, nu, es atvainojos, tur nav pilns rubuls. Kopš vidusskolas laikiem tas ir 2003. Gads. Kad Latvijas izlases spēlēs Sanpēterburgā? Vot tieši tad es dabūju, es atceros, ka būs čempi laika, es dabūju kameru. Tas, man liekas, bija 2000, kad vēl Krievijas izlases uzvarē, vai ne? Tas bija tajā gadā. No, sen, otrais. Sen tas bija, jā. Tātad ar gandrīz te pat ir tāds stāsts, ka es vienkārši jau sen gribēju kaut ko uzfilmēt. Jo es skatījos Latvijā, nu nav tas humors šovs nekāds, nu, kas tur pēdējais bija, ko es atceros reāli, kas man patīk, tas bija savādi gan. Jā. Protams, tagad, ja mēs savādi gan palaistu mūsdienās, tad droši vien tas vairs nebūtu tik forši, bet tam laikam tas bija ļoti labs tā kā projekts. Un tā kā tagad skatoties vasarā, es paskatījos visādi projekti bija, kas tur TV6 bija tas anekdošu šovs un kas tur vēl. Un galīgi nevēlk tie raidījumi. Un es domāju, nu vajag taču uztaisīt kaut ko labāku. Un tad es vienkārši aizgāju pie Agrita Salkšeras. Un es teicu, Agrit, taisam humor šovu. Nu, un ar to viss arī sākās. Bet nu, ar to arī viss var beidzās īstenā. Jo nav tas tik vienkārši, kā likās ir. Nē, zini kā, vienkārši ar tiem stand-upiem ir tā, ka nu, es jau viņus neizdomāju. Nu, tā lielos ilzienos, tie nav mani joki. Vienkārši no interneta paņemt. Un tā kā es ielieku viņus publicēt tā kā, no, nu, tā kā es pats stāstu, tad ļoti, nu, principā 99% domā, ka tas tie ir mani dzīves atgadījumi, ja? Tā kā, nē. Nu jā, kurios, droši vien daudz to ir redzējuši, kad es tagad strādāju bez Ford Sport TV. Nu labi, es iepriekš teicu, ka es nestrādāju nekur. Bet nu labi, varbūt tomēr sanāk, ka es strādāju. Bez Ford Sport TV, es tagad tiešraides režisors, un mums bija hokeja tiešraida. No piņķiem, kad spēlēja Dinamo juniors, pret, labi, tas nav svarīgi pret ko, bet vienmēr sakot, mums bija tāds jauns žurnālists, kur mēs paņēmām, lai viņš tā kā intervēja starplaikos spēlētājs, treners, komandas personāli. Un, nu, tā bija ritīga izgāšanās, jo viņš aizgāja, viņš gribēja nointervēt Dinamo juniors treneri, Nazarov, bet viņš, nu, zin kā, viņi visi tur vienādi, un tas... Jaunais cilvēks nezināja neko pa hokeju, viņš vispār nezināja, kā iztās treners, un viņš aizgāja vienkārši pie komandas ārsta. Un prasa, nu, Nazarov, kungs, kā jums šī spēle? Un ārsts tāds, es neesmu Nazarovs, es esmu ārsts. Un viņš tāds, ko tālāk? Un tā bija tiešaida, ja? Mums reāli skatāt, nu, daudz cilvēku skatāt, mums tiešaida Apollo portālā iet. Novēlēm, nu jā, es īstenmēr gribu visiem pateikt, kad... Tagad bieži jautā, nu, vai cik es tur nopelnu YouTube'ā un vispār cik es nopelnu un vai var operātoru darbu nopelnīt un tā, bet vispirms ir tā patika, tas prieks izdarīt, ja? Un pēc tam varbūt, ja tev labs nāks, tad būs nauda, varbūt. Pagājušajā nedēļā Rīgā bija Staro Rīga un atbraukuši ciemos mums bija puiši no aerodijuma. Nu, mēs ļoti ietekmējāmies no viņiem un izdomājām paši uztaisīt savu aerodijumu. Visiem, visiem, zene, zene, visiem, gatavība, viena minūte.
pirmais sasniegums lidošana Turīnas Olimpiskajās spēlēs. Zelta sasniegums ir arī lidošana miljonus ķīniešu priekšā pasaules ekspo izstādē 10. Gadā. Sasniegums noteikti arī ir Džekija Čana apmācīšana lidošanā un viņa filmas uzņemšana. Guinness rekordu uzstādīšana. Sadu Rīga noteikti arī ir viens no sasniegumiem, kas ir šeit pat Latvijā. Ļoti daudz un dažādi šovi bijuši. Esam piedalījušies arī Supermana filmas pirmizrādē. Šobrīd arī filmējamies Pīter Pena šovā, kas ir ceļojošais mūzikas pa visu Eiropu un skatās viens no lielākajiem mūzikliem Eiropā. Meksikā esam piedalījušies šovā, Meksikas 200 gadu neatkarības jubilejas svinībās. Pieteicāmies paši konkursā. Tieši pirms gada apmeklējot Saro Rīgu arī radās tā doma, ka šeit noteikti ir jābūt jau nākamajā gadā, jo arī mūsu šovs ir kopā vienmēr ar gaismām, dažādām projekcijām, pirotehniku un tā tālāk, tāpēc arī bija viennozīmīgi vēlme šeit būt. Un tad, protams, gadu laikā sekoja līdzi, kad tiks izsludināts pieteikuma konkurss no Rīgas domas puses, un tiklīdz tas notika, tā, protams, uzreiz arī sniedzu pieteikumu un jau pēc neilga laika arī paziņoja, ka jā, esam viens no objektiem, kas ir šajā konkursā uzvarējuši un kam ir tiesības piedalīties festivālā. Ir dziļāka doma, priekšsakuma nosaukums ir Brīnumaina kosmiskā odiseja, kas ir speciāli radīta Staro Rīgas festivālam. Un, tā kā ir valsts svētki un 18. Novembris jau ir pēc pāris dienām, tad arī šī priekšsakuma tā dziļā jēga ir stāsts par kosmisku misiju, caur kuru tad mūsu lidotāji dodas uz mēnesi un uz mēnesi nogādā karogi, jo, kā ir zināts, šobrīd mēs atrodas tikai Amerikas karogs, un tad mēs Latvijai svētkos tā kā vēlam, lai Latvija būtu nākamā valsts, kuras karogs tad uz mēnesi atrastos. Un tad arī lidotāji caur šo te lidojumu misiju arī to cenšas parādīt. Būtībā jā, viņš mums iemācīja elementārs lietas. Pieklājība. Jā, pieklājība. Bet vairāk viņš iemācīja mazliet cīņas veidus, dažādas mēs apgulām tā, ko vēl. Vēl viņš mums iemācīja, ka mīskasti vajag šķirot. Jā, jā. Viss bizmārī. Nu, troši vien kāda dzīvnieks. Viss bizmārī kukainīca. Dzīvnieks, kāds ērglis. Veķis. Tīģers. Ieva, mums ir steidzīgi jāpiesaka sižets. Hashtag KiwiTV, hashtag filmēmies, hashtag tagad. Ko? Es par ko ir sižets? Hashtag apjukums, hashtag neziņa. Par Twitter spēku, hashtag Twitter spēks, hashtag Twitters. Hashtag skatāmies video, hashtag ok. Hashtag svēk, skatāmies, hashtag YOLO. Ew, Twitter spēk. Ko luņojies? Pats, jā. Ej, Kali. Pelīti? Ar gurniem tresi, tresi! Ar krūtī vresi, tresi! Ka mēs nevis kačājām filmus, bet mēs kačājām filmus. Jā. Baiba, ko mēs tev varam ieteikt? Mēs tev varam ieteikt smalko smilšu papīru, nagu vīlīti, šķīdinātāju un pantenolu. Kas ir pantenols? Nezinu. Tagad tvīts, kas satricināja visu pasauli, sākot ar mazgadīgajām pusaudžiem un Omite. Un tagad, kā nedēļas labākais tvītotājs, būs...
Nē, nē, šito nē. Nē, nē. O, šito jā. Mēs izvēlējāmies labāko tvītotāju šīs nedēļas. Un tomēr mēs izvēlējāmies, ka labākais nedēļas tvītotājs būs Dainis. O. Mēs izvēlamies to cilvēku tvītus, kas ir tieši sekotāji at Kiwi TV. Tā kā, ja vēl neesi sekotājs, piesako. Vēl viens raidījums ir noslēdzies, dārgie skatītāji. Ar jums kopā bija Ieva. Olvis. Atcerieties mums sekot Twitterī un Instagramā. Tad mums vēl ir Facebookā, jūs varat spiest podziņu patīk. Like. Jā, subscribojiet YouTubeā, protams. Un rakstiet mums uz e-pastu kiwi@kiwitv.lv un apmeklējiet mūsu mājaslapu www.kiwitv.lv. Paldies, ka skatījāties! Tiekamies nākošajā daļā! Atā! Čau!